No šodienas līdz 8. oktobrim visā Latvijā notiks Nacionālo bruņoto spēku organizētās visaptverošās valsts aizsardzības mācības Namejs 2024. Tajās piedalīsies karavīri un zemesargi no visām Nacionālo bruņoto spēku vienībām, tostarp valsts aizsardzības dienesta kadravīri, rezerves karavīri un sabiedroto bruņoto spēku pārstāvi. Par mācību mērķi, norisi un to, ar kādām izmaiņām, tad galgalā ir jārēķinās civiliedzīvotājiem, kuri nepiedalās Namejā. Jautāsim NBS apvienotā štāba priekšniekam, brigādes ģenerālim Georgam Kerlinam. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau sāksim ar terminoloģiju. Iekrita acī šis termins visaptverošās valsts aizsardzības mācības, nevis vienkārši militārās mācības. Ko tad sevi ietver šis termins un ko tas atšķirās no parastām mācībām? Visaptverošs. Piegājiens valsts aizsardzībai tad ir tas modelis, ko Latvija ir apstiprinājusi dažus gadus atpakaļ. Un viņš tad sevī ietver modernāku versiju no tā, ko savulaik vēl augstākā laikā, piemēram, Skandināva valsts sauc par totālo aizsardzību. Būtībā tas ir nu, it kā pašsaprotam atzīšana, ka mūsdienu karadarbībā diez vai izdosies tā, ka tikai bruņotie spēki kaut kur pavisam prom vienu pašu cīnās un uzvar pretinieku. Diemžēl mūsdienu kara darbība, kā mēs arī Ukrainā redzam, tomēr skar visu sabiedrību un attiecīgi visai sabiedrībai tad būtu jāsagatavojās, lai pēc iespējas efektīvāk mēs to varētu darīt, ja šādu vajadzību rodās. Un nelielais triks ir, ka jo gatavāk mēs izskatamies, jo ir mazāka varbūtība, ka kāds izvēlētos mums uzbrukt. Tas nozīmē, ka bez jau minētajiem karavīriem un zemesargiem Namejā piedalīsies arī tad civilie dienesti. Jā, konkrēti šīs mācībās mēs, protams, sarbosimies ar iekšlietu ministrijas krīzes vadības centru un arī ar viņu vienībām, tādām kā robežsardze, policija. Un būs arī neatliekamais medicīnas dienests mācībās, būs ugunsdzēsēja mācībās un būs arī pašvaldības, tās augtās civilās aizsardzības komisijas. Tad mēs mēģinam trenēt elementus kopā ar svarīgiem sadarbības partneriem. Cik plašs vēriens tad kopumā, kopskatā būs šīm mācībām? Cik daudz dalībnieku tajās piedalīsies? Un arī, nu, ja mēs runājam par vietām vai visu Latviju, tas skar? Kopējais dalībnieku skaits būs aptuveni 11 tūkstoši. Protams, ka kaut vai no efektivitātes viedokļa nav tā, ka visu mēnesi 11 tūkstoši nemitīgi, vienlaicīgi kaut ko dara. Mēs esam konstruējuši mācības tā, ka septembra pirmajā pusē vairāk uz hibrīdu scenārijiem tad darbības būs Vidzemes un Latgales zemesardzes brigāžu atbildība teritorijās un attiecīgi nepieciešamie dienesti un pašvaldības tad piedalās scenārijā ieplānoto aktivitāšu izspēlē. Un tad septembra otrā pusē ir vairāk Kurzem un Rīga zemesardzes brigāžu atbildības teritorijas, kur tad mēs skatāmies uz vairāk uz konvencionālas karadarbības elementiem. Protams, ka šī tad ir tā bāze, uz kuras mēs tad pievienojam pēc scenārija loģikas citas mācību dalībniekus, kur bez minētajiem svarīgajiem civiliem sadarbības partneriem mums ir arī ārvalstu karavīri, NATO struktūras, mūsu kaimiņi, lietuvieši un igauņi. Es domāju, ka būs ļoti vērtīgas mācības. Mēs esam visu izdarījuši, lai tā būtu. Mācība pieteikumā teiks, ka tiks testēta arī mobilizācijas sistēma. Ko tas īsti nozīmē, kā tas izpaudīsies? Vai kādi rezerves karavīri vai kritiskajā infrastruktūrā strādājušie, kur šobrīd to nenojauš, pēkšņi arī var tikt iesaistīt Namejā? Nu, ar pārsteigumu mēs noteikti nenodarbosimies. Mēs, es domāju, pieturamies pie tāda loģiska piegājiena, ka no vienkāršā uz sarežģīto. Tad pirms mēs mēģinām paši sev pārsteigt, noteikti ir tādā mierīgākā veidā jāiztestē visi mehānismi, lai viņus noslīpētu un tad pāriet uz kaut kādiem elementiem, kad mēs arī pēkšņas gatavības testējam, kas noteikti kādreiz nākotnē būs. Bet šogad, līdzīgi kā cits gadus, mēs trenēsim atsevišķu tautsaimniecības resursu mobilizācijā ar komersantu un citu valsts organizāciju palīdzību, bet tāds lielāks, jaunāks elements būs atsevišķu vienību mobilizācija 3. Zemesardzes brigādē, Latgales brigādē, kur tad mēs divas zemesardzes bataljonas mēģināsim mobilizēt. Tad es aicinu cilvēkus, kur pavēsts ir saņēmuši, mēģināt tad pārorganizēt savu civilo dzīvi tā, lai viņu šīm mācībām tiek. Mēs, protams, vērtēsim
visu šī mehānismu darbību, skatīsimies, ko vajag varbūt uzlabot, un tad nākotnē mēģināsim arī kādā citā vienībā. Vai ir kas tāds, un ja jā, tad kas ir tās lielākās atšķirības, no, kā atšķirsies šī gada mācības no iepriekšējiem gadiem? Un es tieši domāju par no to, kā tās tiek organizētas. Protams, tā izpilde to vēl laiks rādīs, bet tieši organizēšanā. Un arī, dzene, vai nu, pieredze Ukrainā, kara darbība Ukrainā, arī spēlē kādu lomu tajā, kā tiek sagatavotas šīs mācības? Nu, es ar pēdējo arī sākšu, protams, ka mēs ļoti... modri un ieinteresēti sekojam līdz kara darbībai Ukrainā, gan tīri cilvēcīgi, gan arī ļoti profesionāli. Tad kaut kādas atziņas, ko mēs novērojam Ukrainā un ieviešam savos plānos, tad attiecīgi pēc tam mēs arī trenējamies. Tā kā kara darbība Ukrainā noteikti ietekmē to, ko mēs daram, mēs mēģinam no viņas mācīties. Savukārt par jaunām lietām, Es teiktu, ka mēs esam pieslīpējuši to mehānismu. Viņš ir sakonstruēts tā, ka mēs miksējam gan vienību darbību ārā lauka apstākļos. Protams, kā ar vienu vēl kaujas munīciju mēs izmantojam tikai poligonos, bet ārpus poligoniem mēs tad dodam vienībām sarunāt iespēju, sarunāt ar vietējām pašvaldībām iespēju trenēties kaut kādos realistiskākos apstākļos nekā poligonā to var izdarīt. Un mēs miksējam šīs praktiskās nodarbības ar štāba mācībām, kur mēs tad nemokot cilvēkus mokam štābus, lai viņi savas procedūras un spēja savstarpēji plānot un sarunāties kaut vai ar sabiedrotiem izdarām. Es domāju, ka viņas ir noslīpētas efektivitātes ziņā. Tas ir tāds nedaudz savādāks kā iepriekšējos gadus. Nu, un tad tas uzsvars uz mobilizāciju ir kaut kas jauns. Jā, tā kā jūs jau minējāt mācības noteikti ne tikai poligonos, bet arī ārpus tiem. Ar ko jārēķinās iedzīvotājiem pirmkārt un otrkārt, kur var iegūt tad informāciju par mācību norisi un iespējamām tad izmaiņām ikdienas rutīnā? Nu, noteikti tas paredzamākais ir, ka iedzīvotājs sastaps daudz vairāk nekā parasti militārās tehnikas uz ceļiem, tad es aicinu izturēties ar sapratni un īstenībā priecāties. Par to, kā mēs te visi trenējamies un cik daudz drošāk mēs visi kopā paliksim. Tātad tehniku uz ceļiem vairāk nekā parasti lidaparāti gaisā, helikopteri un lidmašīnas, un tad atsevišķās iepriekš izziņotās vietās. Tad arī kāda imitācijas līdzekļa, kā salūta munīcija vai kādas prākspaketa lietošana, tur, kur tas iederās attiecīgā scenārija izspēlē. Vispār informāciju var iegūt mājaslapās MIL.lv un SARKS.lv un sociālajos kontos esmu karavīrs. Un mēs, protams, esam strādājuši, lai tur, kur tā darbība ir paredzēta intensīvāk, ka ar pašvaldību palīdzību mēs vēl papildus informējam vietējos iedzīvotājus, lai būtu vispārēji sapratni un cerams atbalsts. Nu ko, es domāju, mēs varam vēlēt tik tiešām veiksmīgu šīs mācības, veiksmīgu sadarbību, kā jūs teicāt, lai izdodas ne tikai izskatīties, bet arī būt gataviem, nu tad, lai arī nebūtu vēlme nevienam to testēt. Paldies jums, lai izdodas.